jābūt lielam kadiķim? Jā, redzu. 3 metrus pa labi. Pak, bet te priekšā ir smirdupīte. Ko? Jābrien cauri? Jā, es gribu nokļūt mājās. Tikai neliec nost klausuli. Ar nulles tarifu klausule nav jānoliek. Runā, cik sirdī tīk, bet maksā tikai par savienojumu. Nieka 5 centīmus. Nulles tarifs. Būs par ko parunāt.